Pasaka par vecāko dēlu. Lasa Aleksandrs Kūlainis. Jaunākais dēls iekniep runci mastē un nosēdās ņem blakus aizgorē uz siltā mūra. Bet vecākam dēlam, puika skatījās, dēls uzsēja uz muguras cirvi un salmu kūnu un izzina viņu no mājas. Liels tu nu esi, un spēka kalos tev ir diezgan, un spītīgs un nepieticīgs arī tu esi palicis. Mūsu līgsta tev ir jau palikusi par šauru. To tik es dzirdu, nekas tev vairs nav labs, griesti tev ir zemi, logi tumši, un bijusiem palodām tu norauzi pieri, ir laiks, kad tu dodies pasaulē un uzsēd pats sev māju. Tevs uzlika dēlam uz pleca savu cieto roku un atvēra viņam uz pasauli zemās nomelnējušās durvis, aiz kurām dzirkstīs sniegs saulē, kur griezās jau uz pavasara pusi, un ziemas ceļš ar zilām kamanu sliedēm aizlocījās garām vecai, vēja uzbostai mežā vēlē pār kalnu. Vēl māte bailīgi piespieda galvu pie dēla krūtīm un atstājētu dažas klusas asaras. Tas bija vienīgais sudraps, ko viņu varēja tam līdz dot uz ceļa. Vecais mājas suns viņu paudīja līdz kalnam, tad viņš kaunīgi sāk skatīties atpakaļ. Vai tu neies uz mājām, dēls ņem uzkliedza. Suns sarāvās, paskatījās žēlu uz aizgājēju un ausis nolaidis, tecēja atpakaļ. Dēls apstājās un ievilka elpu. No kalniem uz lēvis apkārt, zirksīdam zem sniega skrēja nolaideni tīrumi, kurus pret vēju sagriezušies sargāja reti, vientulīgi koki. Šur un turēs kupenām un zedeņu sētām pacēlās kādas mājas jumts ar vindas galu. Pū, te jau visur bija nosērušies silti ciemi, te viņam nebija vietas. Dēls pagrieza krūtis pret vēju un kāri ielpoja plašo pasauli ar sniega putekļiem, kad dzirkstīja gaisā, ar agro pumpuru smaržu, kas nāca no tāliem mežiem, kuri zilgani gurnēja aiz kalna. Kur iet? Kur atrast māju? Zibošām acīm mērodams sniega klajumus, kalnus, kokus un vientulīgo māju jumtus, puisis devās tālumā. Iet, iet, saulija noliek aiz eglēm savu zelta spoguli. Pēdējie stari notrīdz gaisākā kokļu stīgas. Egļu gali sakustas, vakar koklis ar baismām un žēlumu ķer koku sirdis. Arī puisim to apsēri. Laikam būs jāpietiek ar to pašu meža māju, puisis domā un ieiet mežā. Maiga krēsla, lēna koku elpošana un klusa čukstēšana visos kaktos. Ei, vai te kāds ir, puisis jautā, kam lai prasa nakts māju? Prasi meža mātei, zīlīt atbild paceldam galveno zara. Ei, vien, ej un skaties, kur tā kuplākā un augstākā egle. Tai prasi, tā ir meža māte. Puisis iet un skatās, meš tumšs, nevienam kokam nevar saredzēt galotnes, kam nu prasīs. Šad un tad tumsā paspīd meža tēva baltā sūna bārda. Puisis vilpodams iet viņam garām, pret tēvu ar vienu viņš ir bijis spītīgs un gājis savu ceļu. Puisis jau mana, ka viņš pagurst, kā aizņem iet kā dzērušam. Viņš iesnaužas stāv starp kokiem, kuri apkamp un apsedz viens otru ar zariem. Nabaga bēglis, kuram nav neviena, kas viņu apsedz. Tad piepieži pa sapņiem viņš dzird, ka meža māte viņu sauc, gluži kā viņa mātes balss. Nāc nu, dēliņ, es paklāju tev cises, nāc gulēt. Viņš uztrūkstas un atver acis. Mēnesnīca bailīgi spraudž savu zelta pirkstus savu zaļiem eļu zariem. Mežs top klajāks. Puisis iziet lielā meža norā, uz kuras bāli dzirks sniegs. Visapkārt kā brīnišķīgs koris, kurš zied savu naktas dziesmu ziemas zvaigznēm, stāv jaunas eglis. Bet vidū noras kā zaļa baznīca ar platiem kupliem zariem, kuri sniedz līdz zemē un auža audzēm ir glabājuši putnus un zvērus, stāv veca egle. Puisim vajag tālu atkāpties, lai saskatītu viņas galotni, kurā deg vakara zvaigzne. Meža māte, puisis čukst, noliecas zem viņas zariem, kuri apkamp un apdeš viņu ar savu stipro smaržu. Meža māte pieņem mani, puisis lūdz pie koka piespiedies. Viņš runā regli kā ar māti un noliek zem viņas zariem visas savas bēdas.
tad pamet salmu kūli pagalvī, noliek cirvi sev blakus un iemieg, smaidīdams meža sapņiem, kuļi apstāja viņu ar saviem brīnumiem. Meitiņ, mežmāts saka laumai, kura satinusies mēnesteros šūpojas viņa zaros, rītu noej lejā un paskaties, ko puisis tur apakšā dara. Tēvs esot izzinis viņu no mājas, paspēlējies un padzīvojies ar viņu, paņem līdz savu zaļo krūzi un dod viņam no mana meža cērienā. Vai lai es dodu viņam arī no sava sarkanā cērienā, laumiņas mērmās prasa, dari kā zini nebēdne, tik gadā, ka viņam nepietrūks spēka, ka viņš uzcels sev māju. Labi, māte, un zarosis atkal palika klusu. Rītā pamodies, puisis skatās, kāda meita ar matiem, kuri vis kā sārta egļu rūsa, sēd viņam pie pagalvja un lūkojas viņa acīm, kuras ir zaļas kā zāle un spužas kā divas saulītes. No kurienes tu tāda, puisis acis berzēdams brīnījās? Pamāte man izzina mežā, negrib turēt pa ziemu lieku ēdāju, laumiņa mānījās. Un kā tu te gadies? Viņa puisim prasīja. Tēvs man izzina no mājas. Tik man ir kā šis cirvis un salmu kūlis, puises atbildēja un nogriezās. Arī es nepagūnu neko citu paņemt līdz kā mātes zaļo krūzi, bet kas no viņas zer, tam nekad nepietrūks spēka. Nu, nebēdājies, mans puisīt, man ir vēl otrs straučiņš, un kas no viņa dzer, tas ir laimīgs. Viņa spiela puisim pie vaiga savas sarkanās lūpas. Kas tā bija par brīnišķīgu dzīvi mežā. Puisis gāza kokus, dedzināja līdumus, darbs bija tvanīgs un grūts, bet, kad viņš jau slāpa nostais dūmiem, satinusies savos sarknos matos, pādījās laumiņu un pasniedza dzēriena krūzi. Bet naktī viņi gulēja zem eglēm skuju būdā un cieši piespiedušies viens pie otra klausījās pausa lietu šņākšanā. Puisis turēja viņai roku pagalvī, jo viņai nebija spilvena, un tā sēdza un sildīja viņa ar saviem matiem, jo viņai pūrā nebija nevienas segas. Dienvidā, kad puisis atlaidās zālē, laumiņi sēdēja uz celmu un dziedāja. Un viss mežs nāca viņu klausīties. Putni laidās viņai uz pleciem, stirna sēda zāli viņai no rokām. Visa meža draudze viņu klausīja. Kad nāca arams laiks, kur ņemsi zirgu, puisis nopūtās un nokāra galvu. Laumiņa iegāja mežā un atvēda aiz ragiem divus briežus. Kas tie bija par lopiem? Viņi gāja arklā rāmi un pacietīgā vērši, galvas kopā sadūruši, it kā laumiņa būtu apdzirdījis viņus ar savu mīlestības dzērienu. Puisim viss brīnišķīgi padevās. Uz pļaujas laiku rudzi līdumā stāvēja kā zelta siena un arī jaunās mājas jumta galā jau dancoja eglīte. Taisi, taisi, laumiņa puisis skubināja, pasteidzies, ka mūsu māja tiek līdz rudenim gatava. Tik skaties, ka neatstāja, kur vaļā zara caurumu, tad es tev nozudīšu. Puisis tik paspējās, ko no šī nozudīs pa zara caurumu. Pienāca diena, kad māja bija gatava, un nakts, kad puisis apgulās ar laumiņu istabā, kura smaržoja pēc jauna sveķena priežu koka uz saldām ābuļņu cisām. Bet, kad puisis rītā pamodās, viņš atvēra tikai tukšas rokas. Laumiņas nebija. Cauru dienu viņš skraidīja pa mežu, sauca un uināja, bet viņa neatsaucās. Viņš ieskatījās akā, prasīja vakara mākoņiem, kuras steidzīgi laidās par eglēm. Nevēsts. Kur bijusi? Kur palikusi? Kā ūdenī iekritusi? Nu, viņš gan atrada sienā arī nelaimīgo zara caurumu, un cieti aizzina viņu ar sēnmūkšu zāru. Laumiņa vairs neatgriezās. Tagad puisis ir bagāts saimnieks. Viņam ir daudz zirgu un lopu, skaista sieva un māja, kurā ir viss, ko sirds var vēlēties. Bet bieži viņš viens vakarā vēlu, galva atspiedas rokā, sēd ilgi pie galda un domā par laumiņu, kura dziedāja viņam savas dziesmas, kad viņam nebija nekā vairāk kā cirvis un salmu kūlis. 1920.